Peģi, arī trāpīja kandals nometnē? Es tā esmu trāpījis jau kāds pāris reizes es bijis, un tur ir tā, tā kāpnīte, tur ka nezinu, cik tie pakāpieni, un ko mēs tur tik tām kāpnēm tur nedarījām, bet nu, grūti, skaidrs, ka grūti. Vienā treniņā pat divi cilvēki tika vesti uz ātro palīdzību, jo viens skrienot vienkārši nokrit un otrs ar galvu pāršķēli tur lecot. Nu, šitā pat, jā. Jā, nu, bet man grūtākā nometne laikam, ka bija Liepājā, pirmais Liepājas gads, Beresņevs bija treners, nu tad mūs tur ļoti spēcīgi trenēja. Mēs trenējāmies uz futbola stadionu un futbolisti paralēli trenējās. Un mums likās, ka viņi ir kaut kādā kurortā. Viņi tur, mēs tur skrienam 400 niekus, piemēram, 16 reizes, tur jāieskrien tur tajās 68 sekundēs, tur, nu, tur 14 vai 16 reizes, neatceros. Jā. Futbolisti, piemēram, skrien pa aplī, pa zālīti, basām kājām. Mēs un tur, tā ir vasara, jums ir pirmssezona, jā, viņiem ir sezona. Jā, nu, es saprotu, es jau mēs es tā humoru. Nu, mēs tur maucam, nu, tā, ka kēdes jau kūp jau, kā, pa to karstumu, pa, tā, pa to gumiju melno, futbolisti pastaigājās, tur pasibumi. Sauļojās, jā? Nu, mums tur, nu, baigi smagi, tā, tā bija man smagākā nometne, bija tā, kad mēs ar Mārtiņu Cipuli dzīvojām vienā istabiņā, un man liekas, ka mēs gulējām katru sekundu, ko varēja gulēt. Mēs tu, no rīta pamosties, tā rītrosme, cik tur 40 minūtes pa jūru jāskrien, vai arī citi rīti bija jāskrien, citi rīti bija 300 barieras, bet barieras ar tās, nu, tās lielās biegapletikas barieras, un 30 rindā, un nu, 10 sērijas. Un tu nevar nu, tā kā uztaisīt tik ar vienu. Ja kāds to, tad akal no jauna, kāds divreiz akal no jauna. Šitā te 300 reizes jāpārlēdz no rīta. Nu, bet reāli bija tā, kad tu aizvi uz to rītrosmu, atnāca paēt brokastis, tev kaut 45 minūtes līdz treniņam, liens zem segas un guli. Akal atnāca no treniņa, paēt pusdienas, atkal zem segas guli. Vakariņas paēt, vastoņu vakarā. Amen. Jo spēki jau citam nekam nav, vai ne? Nav variantu. Nav variantu. Un, zin kā, tur Liepājā no tās vietas, kur mēs dzīvojām, tur bija jāiet kājām caur to parku uz stadionu. Mēs dzīvojām tur pie tā pieminekļa, bet tur, tas, tur tāds aplis tagad parku. Izveidots. Jā, jā. Mēs tur stūri dzīvojām un jā, jāiet bija līdz tam stadionam. Un tu ej un tā kaula plēve tā sāk, ka tu nevar aiziet līdz tam. Un tu zini, ka zin kā, un katru reizi tas pārsteiguma moments tagad jau stāsta, kas būs treniņā un nedēļu uz priekšu. Tad jau neviens neko neteic. Un tu ej un domā tā, vai nu 400-nieki, vai nu Garadox, vai nu Zviedru stāfeta. Kā stāfet? Tu nosauta šitos? Nu, krieviski net kosnica. Jā, jā. Kaula plēve. Nu, tas es tagad atcerējos. Bļāņš, tu ej un apa jau vēl pa kāpnēm jānokāp nost. Nu, bēķ.